ilgi gaidījām, kurš tad brauks līdz Tomam Skujiņam komandā uz Rio. Gal galā Aleksejs Saramotins. Kā izlēmāt šo jautājumu? Nu, Latvijas dzirdņbraukšanas federācija ir izstrādājusi kritērijus jau sezonas sākumā. Ar to bija visi iepazīstināti, gan sportis, gan treneri. Un pēc šiem te kritērijiem absolūti pirmais numurs, bez konkurences, bija Aleksejs Saramotins. Pirmais numurs. Kāpēc mēs otrs ritņbraucējs tika plānots, ka nosauks pēc treneru ieskatiem? Kāpēc pēc treneru ieskatiem? Tāpēc, ka Rio trasa ir principā ļoti, ļoti kalnaina. Un vienīgais braucējs, kas daudz maz atbilst šai kalnainai trasai, ir Tomas Skujiņš. Viņš arī jaunas perspektīvas puises. Tātad palika Aleksejs Saramotins. Kāpēc mēs nenosācām uzreiz? Tāpēc, ka Latvijas čempionātā viņš parādīja ļoti, nu, teiksim, nebija viņam laba kondīcija, un mums bija lielas bažas, kad šāda kondīcija starts olimpiskās spēlēs varbūt neveiksmīgs. Mēs viņam devam laiku līdz vakardienai, jo notiek jau divas dienas polijā daudziem brauciens. Netika uzstādīts jautājums, kurš tur ātrāks vai kurš vienkārši, kā tas cilvēks jūtas, viņš profesionāls braucējs. Viņš treneris ar viņu sazinājās, viņš teica, ka viss kārtībā, ka viņam viss būs labi. Tā kā šī te ažiotāža, nu, būtu, tad mums būtu jāatsakās no to, ko mēs paši esam uzrakstījuši. Tā kā. Jā, būtībā viss jau bija skaidrs pēc punktiem, vienkārši gribējās saprast, vai viņš ir fiziski gatavs. Ja? Jā, viņš ir specifisks braucējs, viņš, teiksim, viņš var braukt ļoti labi un arī ļoti slikti. Piemēram, Gatis Smukulis vienmēr brauc tādā stabilā, normālā līmenī. Savukārt Saramotins, gan brauc, gan šā, gan tā. Bet atklāt runājot šī trase, nav nepriekš Saramotina, nepriekš Smukuļa. Viņa ir ļoti, es uzsveru, ļoti grūta. Un varbūt, ja 30 riņbraucēji beigs, tad tas būs labi. Kalns ir briesmīgs. Tāds nekad nevienā vēsturē nav bijis. Ja? Man ir ziņas, piemēram, kad pasaules čempions Sagans, kas redz, kā brauc Tour de France, bet viņš it kā nebraukšu. Tagad es sacensību pilnīgiem kalnbraucējiem. Kāpēc tā? Es varbūt zinu, ka būtu vairāk, kāpēc Rio pusi tā ir rīkojusies, kāpēc tik sarežģīta trasa. Tas sacensības nezaudē līdz ar to, ka daži tikai var pabeigt? Jā, labs jautājums. Nu, piemēram, šogad pasaules čempionāts notiks Doha, kur ir pilnīgs līdzinums savukārt. Parasti olimpiskās spēlēs tās trases ir tādas, kas it kā ir nu, pieejami, nu, tā kā būtu daudzākam riteņbraucēju klāstam, kas var sagādāt tur konkurenci. Acīmredzot, tajā Rio kaut ko savādāk nevarēja uztaisīt. Man nav informācijas, ka es aizbraukšu, es redzēšu, kāpēc tas ir tā, tāpēc. Jā, bet tu saki, laikam pirmo reizi ir tik trāk, ja? Viennozīmīgi, jā, nu, cik nu es atceros, cik bijis pēdējās olimpiskās spēlēs. Jā, nekas tāds nav bijis. Kalns ir, jā, it kā 9 km, pie tam vēl 5 reizes viņš jābrauc, vai 4, vien sakot, no sākuma līdzinums, tad tas kalns, un tas kalns ir vienkārši... 5 reizes sanāk augšā rāpties, ja? Nu, jā, pie tam ne tā parasti. Protams, ka liela priekšrocība būs tiem, kas tagad startē Tour de France. Iespējams, ka daži pat cilvēki, kas neiet uz kopvērtējumu, speciāli tam gatavēs, piemēram, Nibali, ka tur var paskatīties, kura ir no... Tad viņi izmanto Tour de France, lai sagatavotos arī? Noteikti, kad mums bija tāds līdzīgs gadījums 76. gadā, kad mums bija profesionāli fiziks un Ozers, un viņiem nācās izstāsties sacensības sākumā, kādā 5. vai 6. posmā, Kasparams tur komandas braucien kaut kas negāja, un Arvim arī ne, un mums bija ļoti grūti, teiksim, bišķiņ tas pāries mums pietrūk, lai olimpiādē Atlantā iekļūtu vēl labāk, kur mēs labi nostartējām, nebija nekāda kalna. Tā kā, protams, kad tie, kas brauc, kas var nobraukt šādi daudzi nolabraucieni, pietiekums laiks atpūsties ir stipri priekšā citiem pāriem. Es vēl bišķiņ atlikšu atpakaļ uz to jautājumu par tiem džekiem, kas brauc uz Rio, tas, ka Latvijas čempionāts nebija sākumā kritērijos, jo Smukulis tomēr vinēja gan individuālo, gan grupas golu. Bija tad kritērijos, tad ir bija starptautiskās riteņbraukšanas federācijas punkti, kuram ir vairāk. Taiskatā ir Latvijas čempionāta punkti. Atsevišķi Latvijas čempionāts netika izdalīts tā kā tā.
bija šāda versija 4 gadus apakaļ. Un kas notika, notika tas, kad Smukls ar Saramotinu skatījās viens otru, vispār atpalika no grupas, visi aizbrauc, un viņi beigās izspēlēja finišu, kāds tāds kā parodība. Atklāt sakot, ir ļoti grūti kaut kādas noteikti tādas kritērijas, bet kaut kādu viņi jāpieņem. Beigās punkti, punkti, bet tā, tas brauciens notiek tur, kur viņš notiek. Viņš notiek tādos apstākļos un ar kalnu. Nu, vai, vai viņi brauc kaut kur kopā, kaut kādā tādā sacensībā, kur ir kalni un kur ir viena diena sacensības. Nu, tā kā mēs pieņēmām maksimālu objektīvu tādu lēmumu un mainīt noteikumus, nu, teiksim, tas nebūtu īsti korekti ne pret vienu, ne pret otru. Laikam tas būtu iespējams tikai tad, ja moķi pateikt, nu nē, es fiziski neesmu gatavs. Jā, nu es pazīstu viņu arī diezgan daudz, un viņi ir profesionāls sportists. Nu, kam dēļ viņam būtu jābrauc uz Rio dēļ 5 dienām, lai saņemtu uzvēlku. Viņš arī, nu, viņš jūt, ka viņš var pabraukt, viņš var pabraukt.